Vai viss, kas spīd, ir priecīgs? Šādu jautājumu apmeklētājiem liek uzdot jaunās mākslinieces Krista Namniece un Diāna Drozdecka. Viņu pirmajā personāla izstādē attīstīts jautājums, kas veidojies nejaušas sarunas rezultātā. Jautājums ar apslēpto vēstījumu licis gan māksliniecēm pārdomāt savas sajūtas, gan devis iedvesmu izstādē aplokojamajiem darbiem. Mums tas noteikti ir tas stāsts tieši par to spīdumu un atsauc arī uz teicienu, ka aiz žoga vienmēr zāle liekas zaļāka. Līdzīgi ir arī ar šiem laukumiem. Viņi spīd katrs pa savam un atkarībā, no kura leņķa tu uz tiem skaties. Un tāpat, man liekas, ir ar to teicienu, ka vienmēr, kur tu neesi, viss liekas labāks. Bet labi jau ir šeit pat un tas ir atkarīgs, kā tu uz to skaties. Piedzim mūsu jautājums, man bija uzreiz tāds viss, kas spīd, ir priecīgs, bet tad Krista man tā pavadināja uz to, ka nu, padomājam kopā, un tad izdomājam kaut ko tādu tiešāku un konkrētāku. Nē, nu jā, ir tā atbilde, kad nu, katrs atradīs to savu, vai spīd tā zāle tur košāk aiz robežām vai nespīd, vai tomēr pie sevis kaut kur ir foršāk un košāk. Objekti izstādē veidot no akmens masas, iedzīvinotajos grafītu. Tādējādi rodas sajūta, ka kāds no tiem spīd vairāk vai mazāk. Lai gan mākslinieces ir pazīstams jau 10 gadus, pirmo reizi ideja par darbiem attīstīta kopā. Turklāt katra no viņām iepriekš ir strādājusi ar citām mākslas tehnikām. Es iepriekš biju strādājusi tieši ar keramikas materiāliem, bet ne šādā formātā. Tāpēc man ļoti vērtīgi bija tas, ka mana draudzene ir keramiķa. Līdz ar to es ļoti daudz ko iemācījos un es arī iedevu to savu pievienoto vērtību, kas ir tā grafiskā forma. Mēs diezgan roku rokā darbojāmies. Es ļauju Kristai brīvi darboties pie keramikas objektiem, brīvi izvēlēties to grafisko formu, kas veidojās kā tādas laukums karte. Krista man ļāvās, kad es ar to grafītu padarbojos un mēs tā diezgan tā saplūdām. Un tad tas viss tā mums skaisti izveidojās. Lai gan darba procesā mainījās gan izmēri, gan materiāla izvēle un pārdomas, kā apvienot šos materiālus, mākslinieces atzīst, ka bija aizraujoši strādāt pie darbiem kopā. Kopā meklēt veidus, kā grafisko sajūtu attīstīt keramikā. Izstāde galerijā istaba būs apskatāma līdz 21. aprīlim. Un Zvejniece un Dainis Lācis, Latvijas Televīzija.